SPKC lapā atrod informāciju par to, kā izvairīties no saslimšanas ar hepatītu. Iedzīvotājiem, tāda droši vien varētu būt informācija iedzīvotājiem, informatīviem materiāli. Tā, insults, infarkts, un man vajag par hepatītu. Hepatīts. Kā izvairīties? Man pat nav jāraksta viss pilnais teikums, es vienkārši ierakstu vārdu hepatīts. Pats pirmais man izlec. Kā izvairīties no saslimšanas ar hepatītu? Pirmais variants, kā izvairīties no saslimšanas ar A hepatītu, un arī ir par pārējiem hepatītu veidiem pieejama informācija. O, pirmais meklēšanas rezultāts, kā izvairīties no saslimšanas ar A hepatītu. A hepatīts nozīmē, ka vēl ir citi hepatīti. Būtu var par dažādām slimībām atrast. Un ja tu esi bijis meklējis informāciju vienā no iestāžu lapām, tad visticamāk tu ļoti ātri arī mācies to izdarīt citā.